dizaina dienas rīkotāji, Jāņa Simsona vārdā nosauktās Madonas mākslas skolas pedagogi un audzēkņi šogad uzsākuši skolas 40. Pastāvēšanas gadu. Topošie mākslinieki uzskata, ka skolas simbolikā ietvertais rozes zieds ataino to spēku un potenciālu, kas jaunajiem talantiem rodas tieši mākslas skolās. Man ir ieinteresēt, protams, manus audzēkņus, manus bērnus, likt viņiem tā kā, nu, saprast, parādīt ceļu, kādas ir tās iespējas tālāk studēt un mācīties, satikt savus domu biedrus, draugus, cilvēkus, nu, kuri domā tāpatās, kā viņi radoši, lai viņi nu, saprot, ka nu, ar to viss nebeidzās, ka bērnu mākslas skola tas nav viss. Par to, ka mākslas skolās iegūto izglītību var turpināt vismaz 10 profesionālās mākslas un dizaina izglītības iestādēs, dizaina dienas apmeklētāji varēja pārliecināties plaši pārstāvētā mācību iestāžu stendu klāstā. Radošums, kas ir pamatā mākslas un dizaina studijām, aicina jauniešus būt vispusīgiem, raudzīties ārpus rāmjiem un ierastām formulām. Šobrīd ir, man liekas, īstais laiks, kad mēs pamosimies, domājam arī par dizainu tādā veidā, kad atverās visu ceļu un ir iespēja arī kaut ko nopelnīt tādā veidā un izbīdīt un viss noteikās cilvēkiem aizvien lielāka interese. Pamat kompetences, kas bērniem ir vajadzīgs jau šodien un vēl jau vairāk būs vajadzīgs nākotnē, ir patiesībā dizaineru kompetences. Tās ir empātija, radošās domāšanas metodes, problēmu risināšanas radošas metodes, skatīšanās ārpus tradicionāli zināmajām formulām un tikai tām sekot tas... Izaicinājums ir ārpus rāmjiem. Dizaina dienas ietvaros rīkotā modes skate pulcēja tik daudz skatītāju, ka kultūras nama zāle kļuva par šauru. Skatītāji dzīvoja līdzi kā dalībnieku pirmajiem soļiem publikas un žūrijas priekšā, tā arī profesionāli izstrādātām tērpu kolekcijām. Taču neatkarīgi no pieredzes, dalībnieki uznācienam gatavojās ļoti atbildīgi. Mans tēls bija Merlins Mansons. Kā mēs zinām, viņš ir tāds melnais, viņš ir metālu dzieta un taisīju šīs bikses. Man ir skeleta apdrukā. Tev patīk viņa daļrade? Nu jā. Un par savu tēlu tu vari pastāstīt? Es esmu Shakira. Kā jau zināms, viņa ir ļoti krāšņa. Un... Es taisīju šo kreku. Nu, patikoju šo te rozā un zilokrāsu. Un sudraba pilītes uzliku. Tu vari pateikt, ko tu tagad kādu tēlu tu pašlaik veido? Nu, patiesībā tas ir tik haotiski šobrīd, jo te ir visiem, ir jāpaspēj viss izdarīt. Un tad mēs apmēram tērpus saskaņojam ar grimu un tās krāsas un visu, un tad cenšamies kaut kā tēlu veidot to visu kopā. Šis tēls ir? Nezinu, kaut kādu puķmeitenu. Nu, es pēc iespējas vēlos vairāk atveidot to nu, dziedātāju Anmari. Kā viņa tās, nu tā kā ziedus lēpeklītām. Kā domā, tev izdosies? Jā. Madonas dizaina dienas dalībnieki ir pārliecināti, ka skaistums izglābs pasauli. Un daļiņa no pasaules skaistuma radītājiem mīt arī Madonas mākslas skolā. Manuprāt, šis ir labs rezultāts, kā vajadzētu mums pašiem lepoties ar to, kas Latvijā ir. Un ja tas kalns no Rīgas ir tik tālu, tad... Un, sanāk, ir grūtāk reģiona bērniem aizbraukt uz Rīgu, tad patiesībā viņš ir jāaicina šurp ar pašādības atbalstu, ar dažādu projektu atbalstu. Un, nu, Madonai ir jālepojas ar Kristīni. Pirmo pieredzi ceļā uz lielo mākslas un dizaina pasauli skolu jaunieši Latvijā var gūt pusotra simta mākslas skolās.